63 gadus vecais Ukrainas pilsonis Serhijs Fedorovs pēc uzbrukuma darba vietā pērn aprīlī kļuvis par invalīdu, lūdzot tiesai piespriest apsūdzētajam Robertam Stahānovam naudas kompensāciju 4,4 tūkstošu eiro apmērā. Un kad viņš pienāca, es negaidīju un pat nenojautu, kas varētu sakot. Viņš ar kreiso roku iesita man pa seju, notriecot uz grīdas, brīles un cepuri, tad saķēra aiz apkaklas un kliedza: "Parādi tetvējums, ak tu banderovieti!" un sāka mani sist ar to stieni. Es iespēju robežās centos aizsargāties, liekot roku priekšā galvai, lai sitieni nesasniegtu to, taču vienreiz viņam izdevās trāpīt arī pakausi un pārsist to. Šīs dienas tiesas sēde sākās ar cietušā advokātu izteiktu noraidījumu tiesnesim Renaram Jūrmalim par necienīgu tiesvedības vadīšanu. Iepriekšējā tiesas sēdē 17. oktobrī es aizņemties pēc nevarēju piedalīties procesā. Un, kad es ierados birojā, mans kolēģis bija nepārprotami viennozīmīgi sašutušas un neizpratnē, jo jūtās pazemots. Es kā tā pazemots gan kā advokāts, gan kā sievietis. Un galā kronis visam bija tas, ka faktiski tiesas sēdē, tad, kad Serhijs Fedorovs mēģināja izstāstīt lietas sabulu, tad viņam tika pārmest bez mazai nacionāla naida kurināšana tieši, ka viņš to darot nevis to ir darījis iepriekš apsūdzēties šajā lietā. Advokāts uzskata, ka prokuratūrai bija jāceļ apsūdzība par naida noziegumu, taču prokuratūra tam nepiekrīt. Šodien prokurore Inese Silta pauda atbalstu tiesnesim, sakot, ka viņas prāt Fedorovsa advokātu argumentācija balstīta uz subjektīviem pieņēmumiem. Savukārt apsūdzētais atteicās komentēt tiesnesim pausto noraidījumu, kā arī pēc viņa aicinājumu tiesas sēdi filmēt tika liekts. Arī tiesnesis no komentāriem atteicās, solot, ka lēmumu par viņam izteikto noraidījumu paziņos pirmdien 27. novembrī. Savukārt nākamā tiesas sēde šajā lietā paredzēta 18. janvārī. Argots Pakāns, Juss Kurvins, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.